Re, viss ēters ir te! Tagad atgriežamies pie vakar pieņemtā valsts budžeta un šīs tēmas. Tagad politiķi apstiprināto budžetu lūksim vērtēt ekonomikas prognozēšanas centra valdes loceklē ekonomistei Raitai Karnītei. Labrīt! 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 Karnītes kundze, vai nākamā gada budžets ļaus Latvijas iedzīvotājiem dzīvot labāk? Nu, budžets jau ir tikai tautsaimniecības spoguls, un mēs nevaram cerēt pārāk daudz no budžeta, ja tautsaimniecības augstnes rādītāji ir tik zemi. Tādai valstī no tādas augļa, kāda ir Latvija, pieauguma tempiem vajadzētu būt no ap 4-5%, tad mēs varētu cerēt uz kādu jūtam, nu, daudz maz jūtam labumu. Bet valdībai par godu varu teikt, ka nu, kaut kādus sociālos uzlabojumus vismaz viņi ir mēģinājuši ieviest šajā budžetā maz un ar vienu roku dodot ar otru ņemot, bet nu, tomēr vismaz kādas rūpes par iedzīvotājiem ir izrādītas. Uzņēmēji gan pārmet, ka šajā te nākamā gada valsts budžetā nav rīku, kas sekmētu ekonomisko izrāvienu. Jūsuprāt, kādi ir tie budžeta lēmumi, kas traucē ekonomisko izrāvienu realizēt? Nu, pirmkārt jau tas, ka ir liela neskaidrība. No vienas puses budžets ir pieņemts laikā, un tas ir, protams, apsveicams un labi. Tas ir pieņemts jau šajā gadā, nākošā gada nosacījumi ir zināmi, bet no otras puses uzņēmējiem tie nākošā gada nosacījumi bija jāzina jau šī gada sākumā, un šogad pēc lieliem strīdiem par mikrouzņēmumu nodokli, par nodokļu izmaiņām, kas katru gadu ir, nav jau skaidrības, ka tas paliks vismaz kādā 3 gadu perspektīvā nemainīgi, un tas nozīmē, ka uzņēmējiem ir pamats gan uztraukties, gan arī būt piesardzīgiem par nākotni, jo viņi jau nevar zināt, kādi nodokļi atkal tiks palielināti, ja, teiksim, nebūs iespējams pildīt budžetu, un bez stabilas ekonomikas to arī nebūs iespējams darīt. Turklāt ir ļoti būtiski tas, ka nav jau paredzēta līdzekļi attīstībai un pats galvenais bāzē, jo izglītībai un zinātnei, ir tīpaši jau zinātnē, kā zināms, līdzekļi ir mazāk pat, nu, valdība saka vairāk, bet tur ir tāda vārdu spēle un speciālisti jau saprot, kāda ir situācija īstenībā un ļoti labi apzinās, ka, nu, nekādi izrāviena pamati Latvijā netiks būvēti. Viss karstākās diskusijas, tās, kas notika publiski starp valdību un sociālajiem partneriem, konkrēti uzņēmējiem, bija par tā dēvēto solidaritātes nodokli. Kāpēc, jūsuprāt, politiķi neieklausījās uzņēmēju padomos un tomēr beigās izlēma šo nodokli ieviest, kaut arī asi kritizēts tas bija? Nu, tāpēc, ka ir nepieciešama nauda, un tas ir saprotams, jo politiskā situācija ir stipri nestabila, arī partneri prasa ieguldījumus militārajā jomā, nauda ir vajadzīga, ir jāsargas arī no sociāliem nemieriem, un saprotams, ka tie var rasties pat tādā mierīgā un ārkārtīgi saprātīgā valstī kā Latvija, ja tauta tiks pārāk ilgi spīdzināta, kas nepārtraukti notiek, un tāpēc nauda ir vajadzīga un kaut kādu līdzekļu ir jāmeklē, bet es gan nedomāju, ka solidaritātes nodoklis būs tieši tas, kurš ļaus atrisināt visas smagās problēmas. Drīzāk ir tāds pliķis uzņēmējiem un arī zināmā mērā tāds, es nezinu, Latvijā necieši bagātas cilvēks, bet ir taču tas labais sakāmais, ka bez bagātiem cilvēkiem nav bagātas valsts. Un šis nodoklis ir arī tāds, varētu teikt, nu, it kā uzmanības parādīšana nabadzīgākai tautas zaļai, jo, lūk, redziet, viņiem arī tagad ir jāmaksā. Bet pirmkārt jau šī nauda ir jāiekasē, un diezvai tas būs sevišķi viegli. Karnītes kundze, un vēl noslēgumā uzņēmēji, gatavojoties šim te budžetam, arī daudz runāja par to, ka Latvijai beidzot vajadzētu ieviest starptautisko tirdzniecības nodokli, jo tas varētu gadā ienest pat 50 līdz 60 miljonus eiro. Jūsuprāt, vai šī iniciatīva būtu atbalstāma? Nu, es nevaru komentēt, jo es nezinu šī priešlikuma būtību, bet es vienkārši nevaru to komentēt šajā brīdī.